Re, viss ēters ir te! Dzimis zvaigznes dienās spilgti iemirdzējies Latvijas neatkarības sākumā un tās nosargāšanā. Tas ir pulkvedis Oskars Kalpaks. Iespējams, ka bez viņa deksmes, līderu dotībām un pārliecības Latvijas liktenis būtu citāds. Šodien atzīmējam viņa 140. Dzimšanas dienu. Lai gan pulkvedis dzimis Vidzemē, nozīmīgi viņa dzīves brīži saistīti ar Kurzemi. Tur uzkrāti spēki un pašapziņa cīņai pret lielinieku pārspēku, tur uzvarētas pirmās kaujas un tur arī beidzies viņa dzīves ceļš. Šodien Rudbāžos notika vairāk atceres pasākumi, viens no tiem pārgājiens pa Kalpaka reiz ieto ceļu posmu. Ceļš varbūt arī slidens, cenšamies ievērot drošības noteikumus, ja kaut kur nepapīst, lai mums viss kopā izdodās. No Rudbāžu muižas, kas uzsākot pretriecienu lielinieku spēkiem 1919. Gadā, bija pirmā Latvijas pagaidu valdības bruņoto spēku komandiera pulkvežs Oskara Kalpaka un viņa vīru uzturēšanās un tālākās militārās rīcības plānošanas vieta. Viņa 140. Dzimšanas dienā pārgājienu sāk šodienas Latvijas balsti – Zemes sardze. Arī aizsardzības ministrijas vadība. Viena no gājienu dalībniecēm ir Lidija Lagzdiņa. Viņa smejot saka, ka paspējusi ielikt pēdējā vilcienā un šodien dos zemesarga zvērestu. Lidija savu pienesumu zemesardzē saredz ar savu medicīnisko izglītību. Arī Kalpaks kā personība viņai ir svarīgs. Bet man tas ir uzmanis, ka viņš ir pozitīvais līders, ka aiz viņu gāja daudz citu, bija daudz sekotāji. Es kā medics arī cenšos tā kā ne tikai tu to špricīti iešpricēt vai kā, bet galvenais ar to labo vārdu. Cilvēki novienot un tā, ka cilvēki pēc mums saka paldies. Es viņu sauku par brīnumu. Un Kalpaks iestājās par šo brīvo, neatkarīgo, vienīgo Latviju. Viņš bija kā tāds, manā acīs, tāds pareģis laika. Un kurš ar dzīvi kā simbols, savu dzīvību, viņš kā simbols arī to pārapstiprināja, ka viņš par šo valsti cīnījās un krita. Un pēc 6 km gājuma esam kaimiņu novadā. Tas ir Dienvidu Kurzemes novada Kalvenes pagasts Aizpores. Un šī ir vieta, kas ir tālākais Oskara Kalpaka bataljona atkāpšanās punkts. Šī ir arī vieta, kur ir Aizpores kapi. Te adus neviens vien no tiem vīriem, kas reiz kopā ar Kalpaku cīnījušies plecu pie pleca. Te pārgājienu dalībniekiem neliels atelpas brīdis aizdegt sveces un ieklausīties kapelānu teiktajā. Katram no mums ir dot kāda īpaša vieta šajā pasaulē. Tad, kad mēs to atrodam, kad mēs izveidojam, jeb varbūt tā modernāk teikt, ieritmizējam sevi šajā vietā, mēs spējam vadīt aiz sevis kādas cilvēks. Ir ārkārtīgi svarīgi sevi apzināties kā šīs zemes daļu. Un to apzinājās Oskars Kalpaks. Oskara Kalpaks 140. Dzimšanas dienā izietais maršruts no Kuldīgas novada Rudbāžiem līdz Aizporei ir viens no posmiem Latvijas vēstures iepazīšanas maršrutā visai ģimenei – Oskara Kalpaka ceļš. Jau šobrīd interesenti var doties pārgājienā pa Oskara Kalpaka pēdām, bet šis ir projekts, kas viņa cīņas ceļu no Aizpores līdz pat Airītēm Saldus novadā, kur Kalpaka dzīves ceļš aprāvās, padarīs fiziski aktīvu ar dažādām šķēršļu joslām, interaktīvu un izzinumušu. Šobrīd vēl notiek projekta saskaņošanas darba ar iesaistītajām pusēm. Ieva Benefelda, Lants Peršavičs, Skrundas televīzija.